Nu, tas, kas nu, pateicis, ka ir trešais, viņam nedēļā ir pārpa 200 km. Bet nu, tas nav normāli, var arī mazāk, tas nav vajadzīgi. Drīz jau nāks tur. Laidīju šito izdiepēs, nu tas pēc. Bet to jau man nav grūti. Kas ir? Jā, es esmu līdz... Jā? Jā, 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 jā. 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 Jā